Čau, Mārtiņ! Pēc ilgāka pārtraukuma atkal tiekamies uz sarunu. Šodien tiekamies kuršu veikalā. Un, ja pēdējo reizi mēs tikāmies pēc vienas no sezonas labākajām spēlēm, kad bijām uzvarējuši Talsu komandu pirmās līgas čempionātā, tad tagad tiekamies brīdī, kad mums priekšā ir sezonas iespējams atbildīgākās spēles, tas būs Latvijas čempionāta pusfināls. Un iesākumā es gribētu, lai tu vispirms atskaties kopumā, kā tad mūsu komanda ir gājis regulārajā čempionātā un kādas būtu tādas paliekošās atziņas pēc tam, kad esam nospēlējuši regulāro čempionātu, kļūstot arī par tā uzvarētājiem. Jā, čau no man. Par komandu kopumā un ar vispār to ciklu, teiksim, no septembra, tad tā galvenā nians jau, ko mēs jau arī iepriekšējā intervijā jau runājām, kad mēs vairāk ar mazāk sākām viena gluži no baltās lapas, tad ar dažādiem sagatavošanās posmiem, dažādiem spēlētājiem. Protams, lielai komandai tā īsti vēl nebija skaidrs, teiksim, arī tās sastāv iezīmes, un tāpat mēs meklējām arī kaut kādas papildinājumas, ko nu varētu dabūt lielai komandai. Tad, nu, teiksim, pirmais riņķis, teiksim, lielai komandai bija tāds vairāk ar mazāk, vai joprojām tādā sagatavošanās posmā, kur noteikti pieslīpējām diezgan daudz arī, teiksim, fizisko kondīciju. Meklējām arī dažādus taktiskos risinājumus gan aizsardzībai, gan uzbrukumam. Tāpat arī spēlētāju saiknes teiksim, arī meklējām, teiksim, no dziļākām sportskolu, teiksim, kaut kur dzīlēm spēlētājs, kas varētu noderēt, teiksim, pirmās līgas komandai. Pirmais riņķis noteikti bija ļoti, ļoti smags un ļoti grūts, un teikšu tā, tā bija tāda laba skola, uz ko mēs uz to brīdi esam gatavi, un protams, katrs spēlētājs bija arī savā, teiksim, fizikā kondīcijā, un spēlētājiem arī bija dažādas lomas, teiksim, skatoties no iepriekšējām sezonām. Jā, ja, teiksim, virslīgā spēlē ir tādi spēlētāji kā Toms Peniķis, kā teiksim, Roberts Alondēs, un vēl daži, jā, kur teiksim, spēlē tādas no otrā pat trešā plāna aktīva lomas, tad nu, šeit viņiem bija jābūt pirmo, nu, teiksim, divu maiņu spēlētājiem, un tas noteikti prasa laiku, lai viņi spētu tās lietas, teiksim, apgūt, iemācīties un izprast, ka viņi to vispār var. Un jā, protams, mums arī nāca talkā arī, teiksim, tāda spēlētāja kā Dainis Mašnikovs, kurš veiksmīgi iedzīvojies arī Liepājā un mēros tālu ceļu no Valkas, un par to mums arī liels prieks. Varbūt sākumā, ja negluži bijām skeptiski par viņa varēju un sniegumu, tad do to brīdi viņš ir mums viens no tādiem lieliem palīgiem un arī, teiksim, veido ļoti, ļoti labu arī mikroklimatu. Un komandā var teikt, ka viņš ir ļoti liela sastāvdaļa priekš mums, un varbūt arī viens no tādiem pat vecākiem komandas spēlētājiem, kas arī domā, ka tādai jauniešu komandai ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Protams, arī ļoti svarīga lieta, ko mēs noteikti mācījāmies un veidojām, bija spēle bez bumbas, ir spēle aizsardzībā, kas mums bija ļoti, ļoti svarīga lieta, un tad šogad tā spēle aizsardzībā mums noteikti bija tendēta ļoti, ļoti tāda cieša un zinoša. Un lai mēs zinām katras savas pozīcijas, kas mums ir jādara, un tā tiksim, aizsardzība mums ir noteikti pirmajā vietā un to brīdi. Arī visa sezonas gaitā es domāju, ka uz to mēs arī likām uzsvaru, un tas noteikti mums deva arī pietiekami labu rezultātu. Teiksim, ar otro apli, es domāju, ka mēs jau bijām sapratuši, kas mēs esam par komandu. Apraduši mazliet ar tām lomām. Bija gan pirmo maiņu spēlētāji, kas taisa rezultātu, tāpat arī, teiksim, otro un trešo maiņu spēlētāji, kas varbūt pienes vairāk klavieres, bet arī pa laikam spēja pienest rezultātu komandai. Noteikti var teikt, ka komanda ir ļoti, ļoti spēcīga vārstību līnija. Ļoti spēcīga. Es pat varētu teikt, ka uz to brīdi varētu būt arī labākā līgā, jo, nu, teikšu tā, ja Normunds Krūmiņš ir ierindā, tad uz to brīdi es pat teiktu, mums ir ļoti, ļoti laba līmeņa trīsvārds arī. Tas, es domāju, ka ir reta kurai komandai. Noteikti varbūt uz to brīdi vairāk ieskicējās, ka, teiksim, Mārtis Zanders, kurš arī, teiksim, nominēts U19 izlases sastāvā, varētu būt, ka mazliet ir, teiksim, aizvirzījies vārdsargu priekšrindā, un līdz ar to, teiksim, es domāju, arī play-offā varētu
uzņemties pirmā pārstāvja lomu. Bet jā, kopumā mēs noteikti arī sajūtām komandu to, ka mēs esam uzvarētāji šajā līgā un ka mēs varam katru spēli uzvarēt, ka mēs varam noteikti cīnīties par uzvaru. Arī grūtos brīžos, arī situācijās, mums arī otrajā riņķī bija spēles, kur mēs noteikti bijām lieli iedzinēji, bet beigās mēs tās spēles uzvarējām. Un arī beigu daļā tās 13 spēles, kur mēs izcīnījām 12 uzvaras, un viņas parādīja, ka mēs esam pieraduši uzvarēt, ka mēs to varam, ka mēs esam noticējuši saviem spēkiem šajā līgā. Un, protams, tā nav virslīga, tas nav teiksim, tas līmenis, bet šajā līmenī jā, mēs vēlamies būt labākiem. Tas ir mūsu mērķis. Un pie tā paturpinot, pirmā līga, jāsaka, droši vien arī tev bija kaut kādā ziņā kaut kāda jauna lapusa, kurā ieskatīties, un tās komandas bija mazāk varbūt zināmas, mazāk redzētas, un spēlētāji atsevišķi, kas ir iepriekš virs līgā spēlējuši, ir vairāk redzēti, bet bija viena daļa arī jauniešu pretī, kuri nebija tik daudz redzēti. Nu, tad varbūt no sava skatu punkta, kāds tad ir pirmās līgas līmenis, ja iesākam, kā jau pats minēja, salīdzinoši smagnējāk, un sezonas otro pusi ar arī jaunu komandu, kas bija ar augšupejošu līkni, nu, tādas labas rezultātas uzrādījām. Nu, mēs jau tad tādu mazu statistiku arī klubu iekšēnē izveidojām, jā, par pirmo riņķi un par otro riņķi, un tad noteikti tāds atsijājās komandas, kuras, nu, teiksim tā, nu, mēs jau apmēram to virtuvu zinām, kurš vairāk trenējās, kurš mazāk trenējās, pareizāk, nepareizāk, vai kā to pateikt, bet noteikti atsijājās tās komandas, kuras noteikti trenējās, kuras noteikti piedomā pie spēles zīmējumu, pie treniņa procesa, un kuriem noteikti arī ir, teiksim, fiziskās sagatavotības treneris, un kas noteikti, teiksim, spēļu svarīgos mirkļos un beigu daļās spēja nosvērt uzvaru kausu mūsu pusē. Un viennozīmīgi, ja mēs tā varam izteikties, tad noteikti tās spēcīgās komandas noteikti bija pārkūmi. Tāpat universitāte un tāpat tie paši Talsi un Ogre Ilvārdi, jā, kuri noteikti trenējās ļoti bieži, teiksim, pēc tās sistēmas, kas trenējās, kā trenējās noteikti arī virslīgas komandas. Un līdz ar to arī, teiksim, ja pirmajā riņķī, teiksim, izteiktāk bija tās komandas, kas varbūt negluži netrenējās, bet kurām ir, teiksim, treņa process varbūt mazliet mazāks, tad otrajā riņķī noteikti komandas sāk uzvarēt tās, kuras, teiksim, tajā treņa procesā bija pietiekami iekšā, un tās arī guva tos rezultātus. Un tāpēc es domāju arī uz doto brīdi arī, teiksim, pirmās līgas, teiksim, tajā zarā, kur varbūt ir tās tā gan, teiksim, pārmu klubi un klubi, kas cīnās par virslīgu, noteikti ir tie klubi, kas noteikti visvairāk arī, teiksim, strādā treņa procesā un arī strādā uz fizisko sagatavotību. Protams, es saku, bija arī noteikti gan pārsteigumi par kaut kādām komandām, gan arī tādi nezināmi spēlētāji, kur tiešām labi izskatījās arī pirmajā līgā. Jā, bet noteikti tās labākās spēles, teikšu tā, nu, neskaitot varbūt Kuldīgu un Grobiņu, tad noteikti vislabāk arī patīk spēlēt pret pārmu klubiem, kuriem ir gan zīmējums, gan arī, teiksim, fiziskā kondīcija, kur mēs varējām tiešām pārbaudīt savus spēkus. Ok, noslēdzoties regulāriem čempionātam, starp klubiem izcīnījām pirmo vietu, kas mums automātiski nodrošināja spēlēšanu pusfinālā. Un tajā brīdī šķietami tā ir jau garantīja, ka cīnīsies par medaļām. Bet tur bija arī tā medaļas jau uzreiz jāsaka otra puse, ka mums tās pārtraukums no regulārā čempionāta līdz pusfināla spēlēm ir bijis 5 nedēļas. Tad varbūt no savas puses pastāstīt, kā ir komandā pagājis šis periods un ko esam sadarījuši, kas ir ieguldīts un ko mēs sagaidām, ka mēs noslēdzam šo te 5 nedēļu ciklu, kad ir bijis pauze. Nu, laikam jā, tas laikam bija tā liels izaicinājums un tas laikam arī bija tas grūtākais posms, jo protams, trenējoties sportskolā, praktiski katram jaunietim treniņš ir katru dienu. Mēs nevaram sev nosaukt par amatieriem, teiksim, pirmajā līgā mēs sev vairāk saucam par jauniešu komandu, kuri startē pēc sportskolas, teiksim, uzstādījumiem, pēc sportskolas stundām, cik ir jāizstrādā, un līdz ar to tie 5 treniņi nedēļā ir diezgan liela norma. Bet tajā pašā laikā, nu, mēs zinām, ka notrenējoties vienu nedēļu mums ir spēle, notrenējoties otru nedēļu mums ir akala spēle, un mēs
dabūnam to taustāmo rezultātu, ko mēs esam smaļi pastrādājuši, un līdz ar to mēs dabūnam to, to ķirsīt uz tās kūkas, tā spēle, bet uz to, to brīdi, jā, nu, teiksim, 5 nedēļas, tas ir nu, ļoti ilgs laiks, un, teiksim, tā ir grūti atrast kaut ko motivāciju, nākt uz treniņiem smagi strādāt, bet ja nedabū to gandarījumu. Un tāpēc arī mums tas bija nu, tāds diezgan liels jautājums, kā mums sagatavot to posmu. Un tad beigās mēs arī parunājoties gan ar fizioterapeitu, gan ar Mārtiņu, fiziskās sagatavotības treneru, tad mēs nonācām pie secinājuma, ka pirmās divas nedēļas mēs dosim negluži atalpu, bet indālo plānu tiem spēlētājiem, kuriem ir mikrotraumas, kuriem ir lielākas traumas, mazākas traumas un kuri strādās atsevišķi. Visai pārējai grupai tas treniņu process bija, teiksim, samazināts no 5 treniņiem uz 4 treniņiem. Obligāti noteikti viens ir fiziskais treniņš un viens ir video treniņš. Un, ja sākumā pat likās, ka mēs varētu, teiksim, uzlikt kaut kādu fizisko bāzi lielāku, tad noteikti mums laikam šoreiz prātīgāk likās, ka mēs iedosim mazliet, teiksim, atslodzi un sakārtot vienkārši traumu jautājumus. Un, tad pēc tā divu nedēļu darba praktiski visi spēlētāji atgriezās ierindā. Kuriem bija gan mazāks traumas un lielāks traumas. Ļoti, ļoti arī tāds priecīgs notikums, ka pēc ilgāka laika mums atgriezās sastāv arī Andrejs Čertagonovs, kuram bija rokas lūzums. Un tāpat es domāju, ka arī pietiekam labā kondīcijā arvien vairāk izskatās arī Patriks Bliska, kurš arī prieks par viņu, ka ir ietrauts U19 izlases sastāvā, kuram noteikti talents un spējas pietiek, lai es domāju, ka arī sasniegt to mērķi, bet līdz ar to, jā, mēs to 5 nedēļu ciklu iedalījām tādos divos ciklos. Pirmais ir 2 nedēļu cikls, kas ir vairāk tāda rehabilitācija. Un atkal attiecīgi visai veselai grupai kopējais treniņu darbs. Un attiecīgi atkal nākamās 3 nedēļas ir visi komandā, kā ir kopā. Strādājam 5 reizi nedēļā un noteikti piedomājam vairāk joprojām pie fiziskās kondīcijas. Un noteikti arī, protams, mēs diezgan vēl arī uzzinājām pretinieku play-offā. Līdz ar to mums bija varbūt mazliet grūtāk gatavoties, bet vairāk ka mazāk mēs noteikti koncentrējamies vairāk uz savām lietām nekā pretinieku. Kā viens no, es teiktu, atslēgas punktiem sagatavošanās ciklā noteikti bija mūsu sarunātā pārbaudes spēle. Aizvadītajā nedēļas nogalē bijām Talsos, spēlējām par Talsu virslīgas komandu. Aizvadījām, manuprāt, pietiekam labu spēli. Varbūt vari pavisam mazliet ieskicēt, kā tad veicās pašā spēlē. Un cik tā bija svarīga šajā brīdī arī pašai komandai, lai uzreiz pēc pārtraukuma nebūtu jāmetās iekšā pusfinālā, bet būtu tāds kā ieskriešanās ceļš vai atspēriena punkts, no kura tad tālāk doties uz pusfinālu cīņā pret gaidāmo pretinieku. Jā, nu noteikti arī šajā, teiksim, posmā bez spēlēm mēs noteikti meklējām intensīvu arī pretinieku un tik uzrunāts dažādas komandas, bet jauši vai nejauši, nu, laimīgā kārtā mēs negluši pat uzrunājām, sanāca saruna ar Arti Raitumu un vārds pa vārdam, jā, Arts arī piekrita šai spēlē, par ko mēs noteikti ļoti, ļoti priecīgi un gandrīgi. Un viņiem tas vairāk, protams, bija kā virslīgas jau pēc sezonas beigu tāda spēle, kur vairāk un mazāk viņi gatavojās komandas pasākumam, bet mums tā noteikti bija tāda atkal jauna elpa. Un, teiksim, ļoti laba arī pārbaude vairākos faktoros. Viena lieta noteikti dabūt atkal spēļu praksi. Tas ir viens, jo treniņu procesā, protams, mēs daudz spēlējam arī 5-5, bet mēs spēlējam ar saviem spēlētājiem, tas tomēr ir treniņš. Otrā lieta, arī Talsos bija Tals parūpējušies par to, lai ir skatītāji, kas noteikti arī nav mazsvarīgi spēlēt pie pilnā tribīnēm. Jo domāju arī, kad mūsu pusfināla sērija, domāju, ka noteikti būs izteikti ar ļoti lielu skatītāju atbalstu gan vienai, gan otrai komandai. Un trešā lieta, nu, noteikti mums arī, teiksim, pašiem mērķi, teiksim, tuvākos gadus vai nākamgad arī mēģināt atgriezties virslīgā. Līdz ar to tas noteikti arī bija maz tāda ieskica un pārbaudas, ko tu mēs varam būt gatavi pret nu, pietiekam labu top virslīgas komandu. Un, nu, ja mēs tā runājam par pašu spēli, tad nu, tās galvenās lietas, par ko es noteikti esmu gandrīts, ir tas, ka mēs epizodiski spēles laikā noteikti kontrolējam arī spēli. Protams, Talsiem bija pietiekam liels pārsvars un noteikti Tals bija pirmais numurs
jebkurā spēles daļā, jā, gan presingā, gan teiksim, pozicionālā spēlē, ļoti labu sniegumu rādīja, protams, mazliet pavasarīgi, jā, bet tas priekš mums bija pieteikuma labs pārbaudījums. Noteikti, kā jau minēju, prieks par ko ir, par to, ka mēs, kā jau minēju, ik pa laikam kontrolējam spēli, pieteikam arī kvalitīvu spējām, teiksim, gan uzbrukt, gan apdraudēt pretinieku vārtus, jā, gan ilgi spēlēt ar bumbu. Bet, protams, tie lielie mīnusi, arī kas bija, mēs jau arī pēc tam pēc spēles runājām, kad viens ir tas, ja pretinieks ir ar bumbu, un tad mēs tiekam apspēlēti, bet otra lieta ir, kad ik pa laikam mēs iekritām arī tādās situācijās, kur mēs esam ar bumbu, mūs piespiež bumbu zaudēt, jā, un tā ir tā lieta, ko, nu, es nezinu, laikam jau neviens treneris nevēlās, ka tu kontrolē bumbu, tu viņu pazaudē un uzreiz tiek apdraudēt tavu vārtu un arī zaudēt vārtu. Līdz ar to, jā, tas laikam ir tas, pie kā mums noteikti ir jāpiestrādā, lai mēs šādas lietas neatkārtot arī play-offā, arī spēlē pret grobiņu. Un jo mēs zinām, ka arī grobiņu spēj spēlēt pietiekam agresīvi un pietiekam asi, un līdz ar to mums ir jābūt gan ātriem un gan meistrīgiem, lai uz šādām lietām neiekristu. Ja mēs esam ar bumbu, tad mums viņš ir jānoslēdz ar tikšanu zonā vismaz un noteikti ar vārtu apdraudēšanu nekā ar kļūdām savā zonā vai kļūdām viduszonā, tad pretinieks apdraud jau mūsu vārtus. Tā kā noteikti bija laba skola, priekš arī manis redzēja tās lietas, pie kurām vēl ir jāpastrādā. Protams, rezultāts 3-6 varētu teikt, ka kaut kur var apmierināt, bet tajā pašā laikā, protams, tāls pārsars bija tajā pašā laikā pietiekami liels un es domāju, ka arī tas parādīja un varbūt arī atvērās daudziem spēlētājiem, ka tas līmenis vēl ir daudziem ir jāpieliek, lai mēs būtu gatavi tam virslīgas līmenim no savas puses. Nu, viens stāsts ir, mēs aizvedam sestdienas vakarā paši šo pārbaudes spēli, bet pārbaudes Kocēnos notiek izšķirošā 5. ceturtdaļas fināla spēles starp Valkas un Grobiņas komandām, kura tad arī noskaidrojām mūsu pretiniekus, un tagad jau ir zināms, ka tie ir Leģions Grobiņas sporta centrs florbolisti. Varbūt pastāsti no savas puses paralēli, cik daudz sanāca pasakot kopumā vispār pretinieku pētīšana kaut kāda sērijas gaitā, un cik daudz, daudzprāt, ir svarīgi, kurš tad pretinieks mums nāk pretī, un kurš varbūt būtu bijis parocīgāks, vai kurš ir parocīgāks, mazliet vairāk par šīm gaitām. Pēdējo spēli, lai gan neredzēju, mums pašiem paralēli bija arī pārbaudes spēle pret Talsiem, bet viss iepriekšējās četras spēles, viena arī klātienē un trīs neklātienē arī noskatījos. Teikšu tā, divas komandas, kas varbūt bija pietiekami līdzvērtīgas, arī dažādas nianses izšķīra spēles gaita un īstenībā pat Grobiņa ar, teiksim, otro sērijas spēli, kur mazākumā būtu uzvaru. Es domāju, ka, ja to viņi nebūtu izdarījuši, drīzāk mēs pretī redzētu Valku. Bet Grobiņa komanda raksturu un pierādīja to, ka viņi grib spēlēt. Viņi ir pietiekami virišķīga komanda un teiksim, to pusfināli izcīnīja. No manas skata viedokļa varbūt Valka mums būtu, teiksim, vieglāks pretinieks. Nesaka, ka Valka ir vājāks par Grobiņu, bet es domāju, ka vieglāks. Jo es domāju, ka Grobiņai ir dažādi zemteksti ar, teiksim, pietiekami daudziem arī bijušiem pušu spēlētājiem, kuriem motivācija noteikti nebūs jāmeklē pret mūsu komandu. Protams, ļoti iespējams arī ir pretēji, kad arī mums noteikti gribēsies arī tieši par Grobiņu spēlēt. Un arī, teiksim, motivācija noteikti nevajadzēs par viņiem meklēt. Bet kopumā, jā, tāda līdzvērtīga spēkošanās bija, un teikšu, maķenī tomēr Grobiņa bija labāk, teikšu arī, ka varbūt arī kaut kāda atsevišķa spēlētāja, teiksim, Grobiņai, ir mazliet kategorijas augstāk, un līdz ar to, tāpēc arī, domāju, ka varbūt izšķīrās tas spēles liktenis par labu. Nu, esmu nonākuši līdz tam, kas tad mums ir priekšā, tad šajā nedēļas nogalē šeit pat Lots manēžā sāksim savu pusfināla sēriju, ļoti ilgi gaidītu, ļoti atbildīgu, bet tāpat laikā noteikti tie būs lieli floorball svētki, ne tikai visiem kuršu sakotājiem, spēlētājiem, līdzutējiem, treneriem un tā tālāk, bet es domāju, vispār Liepājas pusē tie būs īsti floorball svētki. Ar kādām sajūtām varbūt pats sagaidu šos te mačus, kas ir tepat soļa attālumā? Nē, nu ir jau noteikti tādas
gluži tādas emocionālais pacēlums, protams. Es domāju, tas būs tāds pats, teiksim, mierīgs mačs, bet nu, play-offā tomēr ir kaut kā mazliet savādāks tās sajūtas un tomēr lielāka arī atbildība regulārajā var kādu spēli zaudēt un tomēr pēc tam atgriezties, teiksim, tur nākamajos mačos un to izlabot, tad nu, play-offos var gadīties arī tā, ka viena spēle, nu, ir sevišķi jau tā ir līdz trijām uzvarām, viņa ir diezgan nozīmīgi, jā, un tāpēc tā atbildības sajūta noteikti man arī kā trenerim noteikti ir daudz lielāk un augstāk, un noteikti tā sajūta ir arī vēlama aiznes līdz tiem spēlētājiem. Tās spēles play-offā ir noteikti ļoti nozīmīgas ne tikai pašai komandai, bet viņiem arī pašiem spēlētājiem personu. Es domāju, ka ļoti daudz spēlētāji no mūsu komandas nu, nav spēlējuši arī tādā līmenī un teiksim, pusfinālos ir mazi spēlētājiem. Jā, jaunatnes čempionātos mēs esam spēlējuši arī pietiekam daudz par, gan par čempionu tituliem, gan par medaļām. Bet nu, tomēr tas pieaugušo floorballs ir mazliet citādāks un tāpat arī dažādas atbildības un es domāju, ka arī nu, skatītājs spiediens būs pietiekami liels. Un nu, svarīgās lietas noteikti, par ko mēs arī kā komanda pietiekami daudz runājam, kad mums ir jāparāda savu spēli. Un, tās mūsu spēcīgās puses viennozīmīgi, kā jūs uzskaitīju, ir vārtsargu līnija, tas ir viennozīmīgi, es domāju, ka uz doto brīdi, kā jau minēju, mēs esam tajā pozīcijā ļoti spēcīgi. Tas mūsu plus noteikti ir, es teiktu, arī fiziskā kondīcija. Teiktu arī, ka spēle aizsardzībā, spēle pozicionāli, tas ir noteikti mūsu jājums zirdzīt, šeit mēs tā varam izteikties. Noteikti pretiniekam, es teiktu, tā ir indāla meistrīga spēlētāja, kas var izšķirt arī viens vai divi spēlētāji spēles gaidu. Spēlē kaut kur varbūt mazliet nu, neordināri. Varbūt kaut kur arī kaut kādās epizodēs var nospēlēt ne tā, kā varbūt mēs gaidām. Bet kā jūs arī saviem spēlētājiem teica, nu, neordināras situācijas laukumā nevar nemaz būt. Tad ir jābūt visu laiku fokusam, jābūt ir gatavām uz tām lietām. Tā kā, protams, es saku, mēs gaidām tās lietas un mūsu svarīgais mērķis ir noteikti katru spēli uzvarēt. Noteikti mūsu mērķis ir tikt spēlēt arī arēnā Rīgā. Jo nu, ne katrai komandai, ne katram spēlētājiem izdodās aizvadīt mačus lielākajā, teiksim, valsts arēnā. Jo to brīdi tā mums ir arēna Rīga, kur noteikti dažādi pasaules hokeja čempionāti un vēl dažādas lietas, līdz ar to teikt. Tai halei tomēr kaut kāda aura ir tajā arēnā, jā, un līdz ar to noteikti pabūt tur, ne tikai pabūt, bet arī uzspēlēt to svarīgo maču, noteikti ir mūsu mērķis, tāpēc arī, teiksim, sērijā ar Grobiņu noteikti, tas mūsu galvenais uzdevums ir šo sēriju arī uzvarēt, jā. Es domāju, ka motivācija mums nevajadzēs meklēt noteikti, ja tā kādam būs pazudusi, tas noteikti būs mans uzdevums to atkal atrast un izdarīt, jā, tā kā es domāju, ka būs divu pietiekam līdzvērtību komandu sniegums, bet tajā pašā laikā es noteikti uzskatu, ka mēs noteikti esam favorīti. Noteikti esam favorīti un tāpēc es noteikti arī aicinu visus gan uz manēžu, gan uz Grobiņu sporta centru izbaudīt šos lielos mačus. Un, jā, protams, tas ir pirmā līgas mači, jā, un arī, protams, paskatoties arī paralēli arī virslīgas spēles, jā, kur arī, teiksim, nu, tādu saldo ēdienu noteikti sagādāja cēsu lekrings ar lielvārdu, jā, gan skatītāju izpausmē, gan arī nu, parādītā snieguma izpausmē, jā, gan spēles kvalitātē un vārtsargu līnija fantastiski darbojās, jā, un tajā sērijā mēs noteikti redzējām to svarīgo lietu, kas play-offā ir svarīgākā, tā ir, nu, komandas sirds, komandas dvēseli. Spēlēt nesaudzējot sevi, nesaudzējot pretinieku. Un nu, tajā sērijā, jā, kas varbūt ļoti, ļoti pamācoši arī mums, kad lielvārds spēja apspēlēt noteikti favorītu lekringu ar ļoti labiem spēlētājiem, bet šoreiz noteikti tā vēlme uzvarēt, vēlme nesaudzēt sevi, vēlme sisties par komandas biedriem, par sevi, par pilsētu. Domāju, bija augstāk nekā meistrība. Līdz ar to tas arī mums var būt tāds mazliet uzmanība no Grobiņas, jo es domāju, ka Grobiņa arī ir tāda komanda, kas
spēja uzsist kulaku uz galdu un pacīnīties gan par sevi, gan par saviem komandas biedriem, gan par pilsētu. Jā. Es domāju, ka tas arī mums par to ir jābūt pietiekam uzmanīgiem. Bet mēs zinām, ka mums iekšā ir pilnīgi tas pats. Un visbeidzot, varu jau priekšlaicīgi painformēt gan tevi, gan mūsu skatītājus, ka manēža būs pēc seniem laikiem no visām pusēm ietverta ar skatītāju tribīnēm. Plānots ir, es domāju, ļoti liels skatītāju pieplūdums un varbūt kā tu strādā ar pašu šo te jauno komandu, lai viņus sagatavotu šajā brīdī iziet laukumā, jo skaidrs, ka mēs aizdiem regulārajā čempionātā divas ļoti, teiksim, tā faniem piepildītas spēles, kas bija jau iepriekš par Leģionu un tāpat arī noslēdošā mājas spēle par Kuldīgu, kuru puiši jau mazliet varbūt aizķēršot sajūtu, bet man ir kaut kāds priekšnojauts, ka atmosfēra, kas valdīs sestdien un svētdien, varētu būt, nu, pat iespējams iespaidīgāk nekā pēdējās virslīgas sezonās bija šeit pat virslīgā. Nu, dzirdot to, cik cilvēki var sabraukt no Drobiņas un no Liepājas un tepat arī no tuvējās Rīgas, daži Liepājai, nu, taisās arī atbraukt, jā, tā kā, nu, es domāju, ka arēna noteikti būs pilna un par to ir liels prieks, par to ir tiešām liels prieks, bet tas noteikti nes arī tādas situācijas, kad ir jābūt noteikti mentāliem gataviem. Jo spiediens ir viens par to, ko, teiksim, uzliek komanda, treneris, komandas biedri, kas nākamā lieta ir, ka tev ir noteikti jābūt gataviem uz savas komandas skatītājiem, jo viņi noteikti dzīvs uz priekšu un gribēs redzēt uzvaru. Un tas noteikti būs arī spiediens un vēl jau vairāk, kad ir arī pretinieku līdzjutēji, kas noteikti arī atbalstīs pretinieku komandas spēlētājs un var gadīties arī par kādam, nezinu, varbūt asākam vārdam vai vēl kaut kas, bet es noteikti iesaku arī vēl skatītājiem, lai ļauj to mums nokārtot laukumā un izbaudot vienkārši labu floorbolu un savā starpā cenšoties būt pietiekami korekti un pietiekami draudzīgi. Tā kā, bet noteikti emocijas būs un viennozīmīgi mēs ar tām lietām arī strādājam, kāda tā vadlīnija vai kā tas rokraks, kā mēs to darām, tas lai paliek mūsu ziņā, bet noteikti mēs mēģinām arī tajā lietā noteikti sagatavot spēlētājs, jo es zinu, ka ne tikai jauniem spēlētājiem dažreiz ar to ir problēma, bet arī pieaugušo līmenī arī mūsu olimpiešiem dažreiz notrīc kāds šķēps metot olimpiādē, ja. Tā kā es domāju, ka tā ir, protams, svarīga lieta un mēs zinām, ka tā ir lieta, ja mēs sakārtojam galvas, es domāju, ka ar to būtu. Paldies, Mārtiņ, par šo sarunu. Nu, sarunas nobeigumā atkal būšu ar mazu novēlējumu. Vispirms jau noteikti novēlu izdarīt tos priekšdarbus, kas vēl palikšu priekšā līdz spēlēm. Zinu, ka ir vēl mazas pāris astītes, kas komandai ir jāsakārto, lai būtu viss labākajā gatavībā tieši uz šīm divām spēlēm. Noteikti novēlu piepildītu, dzīvu, enerģisku manēžu abās divās spēlēs, kas ir tīpaši Liepājā mums sagaida. Nu, un atliek vai novēlēt visbeidzot, arī turpināt mājās uzvarēto spēļu sēriju, arī play-offos, lai mēs pēc šīs nedēļas nogales varam jau pārliecinoši doties uz Grobiņu un, iespējams, tur jau noslēgt pusfināla sēriju par labu mums un piepildīt varbūt kādā ziņā mazliet paši savu sapni par atkal spēlēšanu arēnā, kas varbūt nav līdz šim izdevies ar virslīgas ietverēt, tagad pirmās līgas čempionātā mums šāda iespēja pavērusies un es domāju, ka gan tu personīgi, gan mūsu klubs, gan Liepāja kopumā kā pilsēta būtu pelnījusi nonākt tur un mums laukumā ir jāpaveic viss, lai to sasniegt. Jā, nu, tas paldies un, protams, paeja gribas arī novēlēt abām komandām, lai mēs esam pilnā sastāvā un mēs varam uzvarēt vienu vai otru komandu tiešām, kad abas komandas ir tādi, teiksim, nokomplikātas pilnībā, lai nav nekādas traumas, nekādas lietas un tad mēs varam parādīt tiešām abas komandas, kur tad tomēr ir spēcīgākā šajā pusfināla sērijā.